Raidījumu piedāvā autotirgotājs Auto Capital. Sveicināti Zibens raundā. Šoreiz man blakus ir Genādijs Samoilovs. Nu, īsāk sakot, iesildīšu tev pirms lielās intervijas. Pirmais jautājums – beach volejbolists vai zāles volejbolists? Beach volejbolists, protams. Ar kādu vēl sporta veidu var nodarboties smiltīs? Jebkuru. Jūra vai ezers? Jūra. Kas tev vienmēr ir ledusskapī? Peļi. Mirstiņi. Okay. Smiltis apakšbiksēs vai smiltis acīs? Smiltis apakšbiksēs. Gremde vai bloks? Gremde. Ierakties smiltīs līdz galvai vai ēst smilšu kūku? Smilšu kūku labāk. Trešā lieta, ko tu izdarīji šorīt pamostoties? Neatceros. Atmiņā ir slikta. Ļoti labi. Tu varbūt atcerēsties lielajā intervijā, tā kā droši var tagad iet Jārmanda. Jā, paldies. Gena. Tev saucot arī pa lauvu. Sveiks, lauva! Jā, esmu kādreiz bija smilšu lauva. Smilšu lauva. Tagad smilšu es paliku tikai smilšu. Tu saki kādreiz, bet kādreiz varēja atrast virsrakstus avīzēs, kur ir virsraksts 1:6. Un tā nebija krimināla hronika. Jā, jā? Visi domā, ka tur nu, kaut kaušana bija. Kaut jā, jā. Un tas ir stāsts par 80. Gadiem. Par pirmsākumiem, apmēram, nu, varēja tā izskatīties, teiksim tā, tu esi pa vidu, kādā labā formā, un tas ir mūsdienas, ja? Un te blaks ir Džeki 6 gabali, ja? Jā, tāpēc, ka Mārtiņš Pļaviņš, medaļnieks, bronzas medaļnieks, ja, olimpiāds, viņš teica kādreiz treneram riepa šeit. Rieps. Es domāju, ka nekad nevar būt, kā, bet jā, es izskatās sliktāk nekā viņi. Nu, pagai, labi, bet tagad mēs it kā, nu, tā iezīmējam to fonu 1:6. Tas ir mūsdienas. Tu trenē šos sešnieku, ja? Jā. Bet toreiz 80. Tu pludmales volejbolā, kurā laukumā tas bija? Bulduros. Bulduros, ja? Tu viens vienā pusē? Jā, seši, bet no otrs pret... amatieri. Amatieri, nu labi. Es pats nebiju, tajā laikā es nebiju pats profi. Jā. Es biju amatieri, es strādāju kā Latvijas universitāte pasniedzējs. Tu viņi saka, nu viņi saka, okay, uzspēlēsim. Jā, jā, varam un kaut kāda interese, kaut ko tur, nu, loģiski. Pusdienu, teiksim. Un tu vinnē viņus. Es vienmēr gribu ēst tajā laikā. Jā. Tagad jau mazāk, nu tajā laikā, jā. Mēs spēlējam 1:6. Nu, tā, es vienmēr vinnē. Jā, a tagad, ja tev likt 6 pretī, arī vaļinātu? Nu, amatieris. Pret amatieriem? Var. Es vienmēr aicināju viņus tur, teiksim, dzintarus tagad. Jā. Es spēlēju, jūs varat 6 pret mani spēlēt. Bet, ja esmu Nikons, tad es varu spēlēt. Izstāst cilvēkiem, kā tu, kā Orenburgas krievs, nonāca Latvijā? Jo piedzimi tu Krievijā, jā. Nu, Padomju Savienībā, jā. Orenburgā, jā. Es mācījies Politehniski institūtā, jā. Un pēc tam man bija praksa šeit, Rīgas elektromehaniskā rūpnīcā. Jā. Jā, es pirmreiz atbraucu 78. Gada. Man tik patika šeit, ka es domāju, ka, nu, kāpēc es šeit nedzīvoju. Jā. Bet uz nākamu gadu es atkal atbraucu un padomāju, ka man vajag šeit dzīvot. Jā. Un tagad es jau daudz gadus varu teikt, ka Latvija ir labāka pasaule, vieta pasaule. Jā. Bet, nu, Jūrmala ir labāka vieta Latvijā. Jā. Tā, bet esmu laimīgais cilvēks, dzīvu paša labāka vieta pasaulē. Tā, es daudz ceļojos pa pasauli. Es biju Austrālija, tur Kanāda, Amerika, Brazīlija. Jā, es varu salīdzināt. Es teicu, ka šeit labāka vieta. Tāpēc, ka man dīvaini, kad cilvēki brauc prom no Latvijas. Nu, ejamies, protams, ir, bet nav darbas vai kaut ko cita. Es skatījos ar Marku Cielavu, kā viņš kopā ar tētim pārvietojas uz dzīvešanu Somi. Jā, bet es nekad negribu nekur. Stop. Tā, pagaidi, mēs uzliekam ekrānu. Viņam ekrāns izslēdzās. Seš 30. Mēs zinām, cik pulkstenis. Mums izslēdzās ekrāns parasti pusseptiņos. Jā. Tā kā tagad ir 6. Programma ir tā. Programma, jā. Un, protams, kad neviens vēl nav pārprogrammējis. Jā. Slinkums. Bet, nu, jums ir tāda profi, bet es, nu, bet es saprotu stāvu. Bet... Katreiz aizmirst, jā. Un tā jau vairākas gadus. Pēc raidījuma visi to aizmirsta, bet raidījuma laika, bet atcerējos. Pagaidu, nu, varam? Varam? Varam. Gena, kā tu nonāci smiltīs, smilšu volejbolā? Jo ar volejbolu tev sakars bija. Jā, nu tā, kāpēc man šeit patīk, bet es, ka tajā brīdī var spēlēt Latvijā vienīga vieta, kur var spēlēt volejbolu visu gadu. Jā. Nu, kad es spēlēju ASK Orenburgā.
Un tur bija sezons, kad tu spēli zālu un pēc tam vasara nav kur spēlēt. Jā. Šeit otrādi, bet vasara tu var spēlēt no pludmali visu dienu. Jā. Un tā man ļoti patika. Nu, tavā priekšā ir izaudzis pludmales volejbols Latvijā. Kāda ir tie posumi? Tev ir kaut kāds tāds sadalījums, ja? Kad ir kaut kāds tiksim, 10 gadi, kad ir viens pats Samoilovs, kurš par vēderu ties vai par piecīti, ja saka, nākat uzspēlēt, es tevi visu apspēlēšu. Jā, nu tā bija, ka es vispirms es pašu sāku spēlēt pats. Jā. Bija... Tā 88. Gada žurnāla Zvaigzne bija, un viņi tad uztaisīja turnīru, kur bija pirma reize. Es to vinnēju. Tā es varu pateikt, esmu pirmais, kas vinnēja oficiālais turnīrs Latvijā. Tu atceries, ar ko tu kopā spēlēji? Jā, Sergeju Siļutinu. Jā. Un pret Garkalsu Kalniņu. Kas tu atceries? Jā, un tā tā kā, kā vecais cilvēks, vienmēr atmiņā ir to, ka bija jau agrāk, viņš to viss zina un saprot. To, ka tagad vēl nākotnē grūtāk. Jā, bet tagad, ja mēs pārlecam tam visam pāri. Jā, pēc tam bija tā pārtraukums, kad man vajag biznesa uztaisīt kaut tādā. Bērni aug. Jā, bērni aug. Un kad Sašam bija 15 gadi, es atkal atgriežu uz Smilti, es paņem Sašu. Viņš spēlēja basketbolu šeit, Gambola sēžam. Jā, bet... Nevar teikt viņam skaļi. Bet tu nosaki basketbolam vienu labu garu spēlētāju? Jā. Viņam bija 15 gadi, viņš spēlēja basketbolu un vēl negribēja spēlēt volejbolu. Jā. Es viņu pateicu, Saša, tu zini, ka man liekas, ka... Tava sēja parak balta, lai var spēlēt ļoti labi basketbolu. Varbūt es šaubu, ļoti delikāti. Kļūdījos. Tā bija, bet es paņemu viņu, mēs braucam uz Anapu. Jā. Viņš tur ar mani pavada tur 2 mēneši. Pastrādāja? Jā. Un pēc tam viņš sāka pakapiņiski spēlēt. Genam, bet tie, kas ir redzējuši, kā tu strādā vai pastrādā, jā. Tiesāk, ar tikai baumas. Un... Jā, mēs negribam Samuela Tūma, ārprāts, ausis ciet, tur ir visa. Man tikai balstiņi. Bet tie ir balstiņi. Bet kas tas ir? Tas tev ir iekšā kaut kāda tāds prasīgums, emocijas, agresija. Kas tas ir? Ambīcijas? Jā, ir tāds, ka es gribu iemācīt cilvēkus. Mani radinieki vienmēr jautā, priekš kam tev iemācīt volejbolu visas cilvēkus, kas atnāca? Jā. Vai blākus stāvējuši. Tu gribi mācīt visus? Jā, es visu. Ej garām? Jā, bet ja cilvēki grib spēlēt, es teicu, ka iemācīt obligāti viņu. Bet tagad jau pakapiņiski es tad klusa. Genā, bet tad mēs tavus dēlus apskaust nevaram. Viņiem noteikti bijusi bērnība, ka tu visu laiku gribējis viņiem mācīt. Tagad tāpēc viņi apdivi ļoti spēlē volejbolu varbūt. Jā. Bet, kadreiz Aleksandrs bija pasaules čempions U21, Mihailam ir 3 medaļas, arī 3. Vieta uz pasaules čempionu, viņš pagājušajā gadā bija. Man mīļākā foto, bet kad Mihails atgriežas lidostā, viņa bija 3. Vieta pasaules čempionāta U19. Aleksandrs atgriežas, tā Grand Slam bija. Tā apmēram tāda līmeņa, kā tagad bija 5 zvaigžņu turnīrs. Viņi atlidoja pusstundu. Starpība bija, es satiks viņu. Tad man mīļākā foto, bet... Gribu tas vēl atkārtot kadreiz. Protams, kāda runa. Mēs paturpināsim par turpinājumu pēc reklāmas, jo esmu kopā ar Lauvu. Un ja Lauva ir blaks, tu jau nevar atteikt Lauvam. Mūs visi Lauva. Tagad reklā. Esmu Smilšu Lauva, Aleksandra, Lion King. Man ir 2 mazī tur. Mazī, Lauvaini. Jā, varbūt labi. Viņi būs. Tagad reklāma, un pēc tam par Lauvainiem paturpinām. Jā? Šodien esmu kopā ar Genādiju Samoilovu, ar tēvu, ar pludmales volejbola Lauvu. Viņam apkārt ir lauvas, viens vienīgs lauvas, un tagad ir lauvenes arī parādījušās. Večus trenēt un dāmas, jo sanāk tā, ka tu ar večiem tiki pie Eiropas čempiona zelta. Un arī dāmas, Kravčenoka Graudiņa, arī tiek pie Eiropas čempiona zelta. Dāmas trenēt ir vieglāk? Jā, es domāju, vieglāk, bet nevaru pateikt, bet... Es domāju, ka
tik bija treneris sieviešu. Mēs pagājušajā raidījumā runājām ar Mārtiņu Gulbi, ja, un viņš stāstīja. Es domāju, ka es nevaru pateikt, viņš kā viņš nesat nelaimīgais cilvēks, bet viņš ir nabagais. Nabaga Mārtiņš. Jā, jā, tāpēc ka man tikai divas skaistules. A viņam sieviešu basketbolu izlaist. Jā, jā, un kā viņš to Nu, bet pagāj, nu kas tur grūts, skaistas meitenes? Es nezinu, Nu, kadreiz es strādāju Latvijas universitātē, es strādāju ar sieviešu izlases 13 gadus. Nu, tajā brīdī man liekas, ka bija nu, vieglāk. Ar katru gadu grūtāk un grūtāk. Kāpēc? Tāpēc sievieši pamainies. Varbūt tu palaici vecs vienkārši? Nē, es domāju, ka tieši tad, kad viens mans draugs teica, ka kadreiz sievieši būs kā priekšnieces. Jā, vīrieši pakapiniski pazaudēja. Un tu jūti, ka sievietes sāk kļūt pa priekšnieces? Jā, jā. Viņi kļūt stiprāk nekā vīrieši un viņi tad, nu... Eiropas savienība arī. Tā ir, tā ir jā, tendence. Sievieši bet visur. Pirms par tendencēm paturpinot, bet volejbola sakarā, pūdumās volejbola sakarā. Pirms pāris gadiem, kad mēs runājam, tu teici, zini, ir baigi labs salikums. Krievs un latvietis, Šmēdiņš un Samoilovs. Jā. Un tā mentalitāte ar Krievu un latvieti ideāli. Ja? Nu, mēs nevarēsim atrast Latvijā nu, tik daudz tādas sakritības. Bet nu, Kravčonaka ar Graudiņu arī. Krieviet, Latvieta taisnība. Ja? Tā ir tendence Latvijā. Bet kāda ir tendence šobrīd pasaulē pludmales volejbolā? Kāda ir pludmales volejbola attīstība šobrīd? Nu, kas ir tie parametri, kas ir izšķiroši? Jā, tā ir, mēs runājam, tik bija Eiropas čempionu, mēs runājam ar pāriem treneriem. Ir tendence ir tāda, kā priekšī jābūt cilvēkam, kuram jābūt 2,8 m, 2,10 m. Jā, bet nu, aizmuguri tu nu, tāpat kā mēs, jā. Apmēram 85. Jā. Un labāk, jā, drusiņi augstāk. Nu, bet tā ir. Diemžēl pludmales volejbola jau nav tāda, kad kadreiz es runāju ar Mārtiņu Kondi, pasaules čempionu. Viņš teica, ka nu, agrāk bija tā džentelmenu klubs. Nu, tad bija kā visi draudzi, ja tur spēlēja. Tagad jau nu, tik profesionāli bet, un atletiska. Bet varbūt tāpēc, ka nauda parādījusies pludmalē? Nu, varbūt, ko? Jā, bet nu, jāsalīdzināt, ka nu, nav tik pamainies. Pēc, nu, teiksim, 10 gadus pārgāja, bet balva fonda nepamainies daudz. Otrādi drusiņ sliktāk. Kā tu jūti pirms olimpiskās sezonas? Tev ir vairāk šādas pirms olimpiskās sezonas bijuši. Kas tagad ir citāds? Nu, tur jā, visi zobi, otrā, nagi? Jā, visi. Tieši tā, Arman, tā ir. Kad tuvāk un tuvāk olimpiāda, visi, kas grib tikt uz olimpiādu, tā ir nu, viņi vēl niknek un niknek. Mēs kādreiz runājam ar Sevaldi Zeļonim, kā mans draugs Zigmund Čaks, viņš teica, ot, Genādijam ir puši, viņi grib spēlēt olimpiādu. Zeļonim pateica, ka nu, grib spēlēt visi, bet spēlēt tur tikai daži būtu. Es domāju par to, ka un tie daži, kas tieši var tikt uz olimpiādu, viņi tā ir citi cilvēki nekā parasti. Tu vēl atceries kaut kādā mērā nu, to sāpi, ka iepriekš olimpiādu tomēr neizdevās kā vajadzēja? Jo tā bija tāda nu, vilšanās, jo likās nu, tulīt, un kas tur notika? Tā kā pārdega, tā kā sadega, tā kā nu, mēs, visi stipri. Sanā. Nē, bet mēs trīs olimpiādas spēlēs. Cits, ka mēs uz nākamu olimpiādu arī būs trīs komandas no Latvijas. Tas skaidrs, jā, bet nu, zin kā, līdzoties saka rezultāts. Rezultāts, jā. A, nu, ko tu sagaidi no šī te salikuma, kas tagad tev ir apkārt? Jo tu trenē visus labākos. Visus labākos tu trenē. Tev ir monopols. Jā, tā ir. Nu, tas nav man vaina. Varbūt otrādi, kad labākie atnāca pie mani, bet lai tiktu uz olimpiādu, kā parādīt rezultātu uz olimpiādu, nu tā, es nezinu, bet no sportiska tā viedoklis, tu olimpiāda neesi pats augstākais līmenis. Jā. Līmenis, jā. Pasaules čempioni daudz augstāk. Jā. Bet no otras puses morāli. Morāli, jā, psiholoģi. Jā, un tas pieši. Mēs Saša spēlē jau trīs reizes olimpiādā. Un joprojām. Jā, un katru reizi paragot šita slodze. Tieši pēdējā, kad mēs spēlējam Rio, viņam līdz šim bija, nu, labi, Pētīni, viņa spēlē, ka tur bija
viņi bija jaunie. Mārtiņu 22 gadi bija. Neko nesapratās. Pēc tam ar Ruslānu, nu visi teica, nu Ruslānu pēc zāles viņš nepierāda pie smilcu. Ar Rio viņš spēlē ar Labaku, nu ne tikai Latviju, teiksim, nu pasauli. Viens no pasaules labākajiem. Jā, nu, no Labakiem. Jā. Viennozīmīgi. Nu tieši tāpēc, ka vajag obligāti vinnēt. Nu, tā šita slodze, es domāju, viņš pārdiega. Gena, kā šobrīd izskatās volejbola lietas, pludmales volejbola lietas? Jo mums liekas, tur Eiropas čempioni, medaļas, pasaules kausa, mēs tur esam kaut kādi posmi, tiek vinnēti. Labi, ja, mums ir tā kā pacēlums, tur ir daudz cilvēku, visi pa pludmalēm skraida, tu tur meklē talantus. Jā, es vienmēr meklēju, nevaru atrast, diemžēl. Nevar? Jā, tāpēc, ka es teicu, ka Wikipedia, cik es lasīju, tur Latvija ir cilvēki pats garākie. Jā, garākie. Vidējais garums mēs esam. Ne tikai Eiropa, gandrīz pasaule. Bet es domāju, nu nevar būt, es nevaru atrast cilvēkam 206, tad ir cilvēki ir tikai divi, kas var atrast, kas spēlē volejbola. Jā. Bet jā, vidējie mēs esam ļoti garaki. Bet pludmale nespēlē, ne? Jā, bet mums nav tāda, teiksim, 1,50 m cilvēks un 2,15 m. Nu, jā, Porzingers mums ir, viņš, ir protams, jau. Ja Latvija parādīs cilvēki, kuram būs 2,10, viņš būs izcilies cilvēks sportā. Jā. 100%. Starp citu, handbola Krištopāns to jau parāda, ja? Kad jā. Viņam ir 2,13, 2,15. Jā. Ja jūs atrodat man cilvēku, kuram ir 2,10 m un, teiksim, līdz 20 gadiem, ja 21, 22 gadi, ja viņš atnāca pie manas spēlēt. Un viņš neko nav darījis. Viņš ir izaudzis. Tu var iemācīt lāci, nu, spēlēt pludmalē. Diez vai tā Latvija, viņš obligāti kaut ko taisa. Nu labi, viņš ir kustējies. Jā, bet Latvija tu nevar neko nedarīt, bet mums ir tāda valsts, kā cilvēki vienmēr kaut ko taisa. Augstas ziemas, kā vasaras jākustās. Vai laukos jā, tur strādā. Gabduļins atnāca no meža. Viņš vispār mednieks tur bija. Tiešām, izvilk no meža iemācīja pludmalē. Jā, nu, tad viņš tur Biolāra spēlē divas gadus. Vienu gadu Austriju un pēc tam atnās pludmalē. Tā ir, no viņam tikai 2,06. A Kambalu tu varētu vēl? O, protams, ja viņš parādās, bet šeit un grib paspēlēt pludmales volejbola. 1000%, ka es viņu paņemu un viņš parāda ļoti labu rezultātu. Es varu solēt viņam, ka starp veterāniem pēc 2-3 gadiem viņš būs Latvijas čempions. Tu var apsolīt. Man draugs Zigmunds Šaks, viņš atnāca pie mani, kad viņam bija 40 gadi, un viņš bija airitājs. Un Gena. Viņš staigāja nepareizi. Pēc tam viņš bija 5 reizes Latvijas čempions. Gena, mums šodien raidījumā būs kambal. Mēs viņam piedāvāsim šo. Jā, no manas. Jā, protams. Tā, ko tu un vēl gribu atgādināt, kā viņš šeit bokseris. Jā. Man apmēram 5-6 cilvēks, kas atnāca bokserī, bet viņu volejbola spēle pēc tam perfekta. Kāpēc? Tāpēc, ka viņam ir reakcija uz lidojušo priekšmetu. Jā, kājas darbības? Kājas darbības un galva. Mm. Ja tu augsta kā līmeņa bokseris, tev ir galva kaut ko ir. Yeah. Cita tā jau tev jau mirunis. Gena, es teikšu to paldies. Paldies, nu, mums šis raidījums tā kā tēvdienu kontekstā un paldies par dēliem. Jā, izauzināt, bet pagad, nu jāsaka arī mammai paldies, kas palīdzē dēls izauzināt, vai ne, sievai? Nu, ko tad tu tur pa pludmali daudzī? Saša mamma, diemžēl, jau jā, bet viņa bijusi tāpat blākus. Jā, jā, bet viņa tik laba sievieti bija, ka es varu. Mišam padrusim paveica, viņam tā ir mamma. Jā. Mišam, nu, jā, mamma palīdzēt Mišam izaugt uz augsta kā līmeni sportistam. Jā. Es bet, ceru, kā es arī palīdzēšu. Nu, protams, un tēvam jārada piemērs. Beigalā, nu, tāds sportiskais raksturs un kondīcija, kā tev šobrīd, varētu daudz tavu vienaudžu apskaust. Es neesmu veci cilvēki, man tikai 61 gads, tikai nedēļa atpakaļ. Dēli tev spiešanā uz krūtīm? Nē, bet, protams, esmu stiprāks. Tu stiprāks pa viņiem? Protams. Kāda runa vispār? Jā. Nē, nu kā, es varu 120. A, ko viņi var? Mīša vispār tā. Mīša mīksts? 60 kā? Vai 80, nu jā, tā ir. Un tu neesi panācis, ka viņš vairāk ceļ? Nu, tāds švaki cilvēki bija. Gena, ej strādā. Paldies par sarunu. Jā, ej, Mišam parādī, ka viņam ir jāceļ švari. Saša Māri. Saša Māri? Saša Māri, nu varbūt 100 viņš varu vienreiz uztaisīt. A, tu viņi smierīgi.
protams, Dievs, stipri. Mēs, tā viņam viss priekšē. Izrādās, ka ir viens Samoilovs tikai. Jā, stiprākais. Kas var? Stiprākais. Šodien viņš pie mums bija. Genadijs Samoilovs, Latvijas plūdmales. Es domāju, treneris. Nē, esi lauva. Cilvēks. Nē, nē. Cilvēks. Es haizījos. Es haizījos. Paldies. Par lauvu ja dzirdi, par haizīju. Paldies tev. Paldies, ka atnāci. Paldies, ka auzinīju nākotnē pludmales volejbolā. Paldies. Es gribu par pludmales volejbolu runāt jebkuru brīdi. Un ja popularizāciju uztais pludmales volejbolu, es gribu uz kalnus vai... Nu, var sagot, tu esi gatavs runāt jebkurā brīdi. Jā, jebkuru brīdi. Ok, tad tiekamies vakarā tunelī pēc stacijas. Labi. Runāsim, sāk. Es varu tevis, ka es... Jā, tu vari, es aiz tevi visu. Jā, Kambala atnās pie mums kā trešais. Tā, mēs vispār varam tur. Vispār. Nu, šīs notas, tad paldies tev. Jā, paldies jums. Raidījumu piedāvā autotirgotājs Auto Kapital.